7. janvāra dienas vidū pamazām pie kultūras nama sarodas Kruncas sieviešu un vīriešu volejbola komandas spēlētāji ar lielām somām plecos. Šoferis palīdz iekārtoties autobusā un sākas brauciens uz Igauniju, kur sadraudzības pilsētā Palcemā skrundinieki piedalīsies tradicionālajā starptautiskajā volejbola turnīrā Jaungada kauss. Pēc nogurdinošā pārbrauciena pašā pievakarē šķērsojot robežu klāt Igaunija. Vēl tikai nedaudz un pieveicot 450 km beidzot gala mērķi tiek sasniegts. Sportisti tiek mīļi sagaidīt un notliek vien iekārtoties savās naktsmītnēs. Pēc sātīgām rokastīm visi noskaņojas gaidāmajām spēlēm, jo skaidrs, ka diena nebūs no vieglajām. Sacensībās piedalās 5 sieviešu komandas, kas nozīmē, ka spēki jāsadalas 4 spēlēm. Vīriešu komandas šajā sacensībās ir 8, tāpēc skrundiniekiem vispirms jāizspēlē 3 spēles savā apakšgrupā. Tikšanās reizē pilsētas mēram Jānam Ajotam tiek nodot sveiciens no Skrundas novada vadītājas Nellijas Klēnbergas. Margus ir Palcemās sporta skolas direktors, un viņam dāvinātais Skrundas kalendārs tūlīt tiek pielikts vestibilā redzamā vietā. Palcemā Jaungada kauss ir volejbola turnīrs ar senu vēsturi. Pirmo reizi šīs sacensības tika rīkotas 1968. Gadā, un tolaik spēles ilgušas 3 dienas. Un tā katru gadu Jaungada pirmajā nedēļā tiek sportis, lai cīnītos par īpašām balvām, kuras darinājas mākslinieks, kurš patsreiz bijis aizrautīgs volejbolists. Balvas ceļo katru gadu pie jauniem uzvarētājiem. Ietamu для мужчины женская. Вот так, а вот это для женщин. Palcemā sporta skolas treneris Taivo priecājās par skrundinieku piedalīšanos sacensībās. Первый очередь спрашивали, будет скрундинский. Я говорю, не знаю, позвонили, если ответа нет, и когда узнали, что принимают участие, с удовольствием приезжают побольше этих женских команд и мужских тоже, это хорошее. Увидишь, как другие играют, то все время между собой играешь и ничего не знаешь. Palcemā ir sena, skaista pilsēta, kura tiek dēvēta par Igaunijas vīnu un rožu galvas pilsētu. Tā ir tāpat kā Skrundē caurvijas upe, tikai ziemā mazā elektrostacija neļauj upei aizsalt pavisam.
Starp Pelcimā pašvaldību Igaunijā un Skrundas pašvaldību ir izveidojusies daudzpusīga sadarbība. Pirms 5 gadiem parakstītais sadarbības līgums paredz pieredzes apmaiņu ekonomikas, izglītības, kultūras un pakalpojumu jomā. Sports ir viena no tām sfērām, kur šī sadraudzība sekmīgi turpinās. Sportisti atzina, ka šāda sadarbība sniedz iespēju ne tikai bagātināt spēļu pieredzi, bet arī popularizēt Skrundas vārdu un arī latviešu valodu. Lai arī diena bija sportiski piepildīta, Pelcimā pilsētas mērs Jānis Aijots paguva izrādīt nesen atvērto jauniešu centru skolas vecuma bērniem, kurš tapis piesaistot Eiropas Savienības līdzfinansējumu un tajā strādā tikai brīvprātīgie. Pārsvarā šis nams atvērts jauniešiem un arī īpašiem projektiem pieaugušajiem. Šeit ir iespēja rīkot seminārus un kamēr pieaugušie mācās, bērni atpūšas krāsainās istabās. Ir atsevišķa telpa, kurā jaunieši mācās rakstīt projektus. И можно так сказать, что этот дом был самостоятельно в самом лучшем месте. Около реки, рядом школа, спортивный зал, библиотека, река. Suvel on see ju täispuhkus. Отсюда вид на церкви. Так что такое историческое место. Очень красиво. Izciemojušies jauniešu centrā, volejbolisti dodas atpakaļ uz sporta hāli, kur sacensības pamazām tuvojas noslēgumam. Abas Skrundas komandas ir spēlējušas godam, un sieviešu komandai tikai nedaudz pietrūka veiksmes, lai izcīnītu pirmo vietu. Mums tādu gandarījumu dod visām meitenēm, ka mēs te tā varam parādīt, kādas mēs esam skrundinieces, jo pretinieces, nu diezgan sīvas mums tā brīžam iet punktā. Nu ir arī mums te savu līdzjutēji, jo redz, ka mums ir iekšā. Esam iekļuvuši godpilnajā 5. vietā. Cīnījāmies, cerējām jau labāk, vienmēr var labāk, protams, bet nu, es esmu apmierināts, bišķiņ pietrūk mums brīžiem pietrūk serviju uzņemšanu, un, bet nu, visā visumā esmu apmierināts un līmenis tiešām šeit ir labs, turnīrs labs, Sigauņiem vienmēr ir bijis labs līmenis. Es domāju, esmu gaidīt vienmēr turnīrā. Pēc vakariņām notiek apbalvošana, kurā šoreiz ceļojošās balvas saņēma Igauņu komandas, tomēr mierinājuma balvas tiek arī latviešiem. Atvadas pateicība par lēpnu uzņemšanu un priekšā tālais mājup ceļš. Sniegoties skati paliek Igaunijā, un uz rīta puses sportistu sagaida klusa, lietaina, bet mīļa Skrunda. Volejbolistu gaitām Igaunijā sekoja līdz Aivita Emerberga.